Šīs ir pieci. Tradīcijas turpinās. Tas nozīmē, ka Kristīna Komorovska ir atpakaļ. Nedēļa ir riņķī. Nedēļa ir riņķī, un man īstenībā riņķī ir veselas pāris nedēļas, jo portrets ētrā nebija. Tā kā daudzi citi arī es apslimu, bet es esmu ļoti priecīga, ka atgriežos šeit 5LV ētrā. Un šovakar portretā man ir liels gods atgriezties kopā ar Igo. Nevien citu kā izcilo leģendāro latviešu mūziķu Igo. Labvakar, Igo. Skan diezgan skaļi, leģendāro. Nu, ir jau skaļi, redzēju. Es te apsveicu ar atveseļošanos un spēcīgu veselību un atveseļošanos mums jānovēlu šobrīd mūsu prezidentam arī. Jā, mūsu prezidentam, mums pašiem un visiem mūsu klausītājiem. Igo, nu kā te nepieteikt tevi tik spēcīgi? Es tā paskaitīju šodien un sanāk, ka pēc diviem gadiem tev būs jāsvin 40 gadu jubilējus skatuves. Vai tas ir pareizi? Vai pareizi esmu skaitījusi? Droši vien, ka pareizi, jā. Šovakar raidījumu vēlos sākt ar to, ka jā, šodien atzīmējam 25. Gada dienu kopš Latvijas tautu barikādēs nosargāja valsts neatkarību. Un šovakar jau pēc stundas šeit pat Rīgas domā norisināsies koncerts ar domu par rītdienu. Igo, kādas ir tavas atmiņas par notikumiem 25 gadus atpakaļ? Tas bija laiks, kurā patiesībā es un arī grupas Remix dalībnieki katrs sevi veica zināmas revolucionāras pārkārtojumus, jo tas bija laiks, kad mēs uzsākām darbību Amerikā. Un tā rezultātā daudz kas mainījās mūsu pašu dzīvēs arī grupas vairāk pēc tam nebija, kā mēs zinām. Var iespējams vilkt arī zināmas paralēles ar valsti, kurā tagad dzīvojam, un ar katru cilvēku personīgi, ko viņš nolēma darīt, teikt, par ko būt pārliecināts un par ko nešaubīties tais laikos. Tas bija ļoti svarīgi. Vai šajos 25 gados, kā tev šķiet, vai tu esi nogājis to ceļu, ko toreiz savās domās vēlējies sasniegt, izdarīt, vai esi piepildījis savus sapņus un jūties šodien gandarīts par šo 25 gadus brīvo Latviju? Kamēr tu to visu runāji, es tā prātā izskrēju cauri tam laikam, un tas ir bijis tāds skriešanas, klupšanas, samazglojumu, negaidītu risinājumu, augstu pacēlumu un zemu kritienu laiks arī 25 gadi. Un es domāju, ka es to varu teikt ne tikai par savu dzīvi, bet es domāju, ka katrs Latvijā dzīvo. Varēs noskatīties šī koncerta ierakstu. Igo, ko mēs šovakar dzirdēsim Doma baznīcā? Ko tu izpildīsi šovakar? Šo kompozīciju, kur es dziedāšu, īstenībā diezgan sarežģīti ir izpildīt baznīcā. Jo viņai ir diezgan izteikts ritmisks zīmējums, viņa ir tāds tempa skaņdarbs un dziesma pie laika, protams, viena no 80. Gadu vizītkartēm un dziesma, kura es ceru daudzas pacēlu un iedrošināju tais laikos. Bet baznīcā šī dziesma ir ļoti grūti izpildāma. Vienīgais atbalsts man ir no ārkārtīgi spēcīgiem muziķiem, kuri spēlē šai koncertā. Un es vēl piedalīsies varbūt pāris vārdos. Ir gan Juris Kristons, gan Strasts Jānis, gan Ivars Kalniņš pie bungām un Modrs Laizāns. Katrā ziņā cilvēki, kuri saprot, kur viņi atrodas un kā ir jānospēlē, lai viss notikt. Arī es centīšos nodziedāt šo dziesmu tā, lai cilvēki saprastu vārdus. Igo,
ar ko tagad ir aizņemtas tavas dienas? Tu man atnesi arī divas skaistas grāmatas, ko apraudzīt, un tajās redzam tavi zīmējumi, kas jau pavisam drīz būs pieejami visiem mums, un kādā formā pastāst, kas ir tavs rūpju, lielākais rūpju bērns, teiksim, pēdējā periodā tagad bijis? Tie darbi, tās grafikas un zīmējumi, kuri... tā teikt, ir izgājuši mans paša cenzūra un mākslinieka cenzūra, kuram es uzticos. Tie jau ir nu, gadus 4-5 šur tur redzami, un arī pagājušo gadu man bija liela veiksme, man bija arī 8 izstādes, kurās varēja redzēt manas darbus. Un, mani darbi ir redzami arī uz dizaina priekšmetiem un arī dzen īpašā drēbju apģērba līnijām. Mm-hmm. Un visus, Igor, kurus... Bet Igor kļūst par dizaineru, ne tikai zīmējumi, ne tikai glāzins un izstādes. Tas arī ir skaļi teikts, es esmu idejas autors, esmu ierosinātājs, iedvesmotājs un kontrolēju procesu no sākuma līdz galam, dodu visus pirmos impulsus, bet šajā lietā, lai tas viss taptu, ir iesaistīti desmitiem un es domāju simtiem jau cilvēku, jo šie dizaina priekšmeti, tās ir gan krūzes, gan sveces, gan galdauti, gan lavandas spilventiņi, gan arī interesantas spilvendrānas dekoratīvas un sveces un tā tālāk un tam līdzīgi. Lietas, kuras mēs ikdienā izmantojam un kurām ir tagad šī pievienotā vērtība, ja kādam patīk ieraudzīt interesantu zīmējumu. Un uzlikt to fonā tavu kādu disku, tad vispār iespējams. Sajūt, ka dzīvo kopā ar tevi. Iespējams, jā. Un ja kādu tas šobrīd ir interesējis, tad tas ir ne tikai apskatāms internetā, bet arī iegādājums. Kur jāmeklē? Akcents personībai. Tas ir vārds savienojums, ko vajadzētu atcerēties. Un tad noklikšķinot ego domzīme akcents personībai, šīs lietas var ne tikai apskatīt, bet arī iegādāties. Par ko tev ikdienā visvairāk sāp sirds? Ar ko visvairāk ir nodarbināts tavs prāts un tavas domas? Runājot par tādām garīgām lietām. Tad varbūt jārunā par to, kas liekas varbūt jau kādu laiku tā kā iestājies un kas sākumā bija varbūt tā kā tāda nu tāda tendence un tādi atsevišķi gadījumi, bet šobrīd var saukt, nu, tāda zināmā mērā cilvēku bezatbildība vienam pret otru. Un tas izpaužās arī ikdienā, kad mēs satiekamies viens ar otru, iespējams pat sarunājuši kopā vakariņot vai pusdienot, un kad kaut vai uz galda, teiksim, pirmajās minūtēs jau parādās vai no iPad vai telefoni un viss, katrs ir savā pasaulē. Nu, un ka 4 vai 8 cilvēki ir atnākuši kopā vienā telpā, viņi nav tur. Un tā ir viena no situācijām. Būtībā neuzmanība un nekulturālība vienam pret otru. Tā ir tāda, manuprāt, mūsdienu pazīme. Es ceru, ka ir arī atpakaļ ceļš no tā visa, bet tas, ko mēs arī ar kolēģiem uzspriežam ļoti daudz, kā cilvēki uzvedās koncertos, kā arī, diemžēl, bērni uzvedās koncertos, kur arī, protams, līdzi ir atnākuši telefoni. tad tā mazliet skumīgi paliek. Es šodien lasīju Twitterī tādu tvītu, ka visi tie, kam ir klepus, šķiet šodien atnākuši uz manu koncertu tieši. Nu, tā arī var gadīties. Igo, runājot par koncertiem, nu šovakar mums ir koncerts, kurā dzirdēsim tevi. Tāpat arī 23. martā tu ievi akurāt un Herman. Tik tālu tu iebrauc. Tik tālu es esmu tikusi, vai ir kaut kas pirms tam, kur ir jāklausās un jāskrien tevi skatīt vaigā? Nu,
Es zinu, ka pāris koncerti ir paredzēti arī ar to sastāvu, kur mēs spēlējam Ērika Ķiģeļa mūziku, tātad, nu, pateicoties Feliksa iniciatīvai, mēs esam atjaunojuši arī tādu seno līvu un pat korpusu repertuāru, kur Ēriks bija centrālais tēls un, Būtībā tās ir arī manas saknes, manas sākums, un es ar prieku piedalos šajos koncertos. Nu, tad ir arī Atauzāna organizētais koncerts, nu jau tāda īsta koncerta turneja, jo vairāki koncerti jau ir notikuši pagājušo gadu, un zināms, ka šī mēneša beigās notiks viens koncerts, un es zinu, ka saplānoti ir jau līdz pat vasaras beigām tie ir novadu koncerti un tev ir ļoti, ļoti vienīgais, kas piedalās sezonā. Jā, nu, protams, viss, kas notiek vēl saistībā ar Jūrkalni un ar Kuldīgu, tas arī kā katru gadu, jo daudzus gadus notiks arī šogad un lai tas viss veiksmīgi notiktu plānošana notiek jau šodien un dažādas apspriedes un, vērtējumi un, apņemšanās. Igo, klausoties to, cik daudz koncerti tev jau ir bijuši izstādes visam tam pa vidu, kā tu uzturi sevi tādā formā? Ar ko tu nodarbojies, lai tev nebūtu tā, ka ne, šodien es necelšos un vairs nevaru, negribu kāpt uz skatuves, nav spēka. Kā tu to pats sevi, teiksim, es zinu, ka cits tagad sākt ēst savādāk, cits dara vēl kaut ko, cits sporto. Ko dari tu? Man nebūs laikam nekādas īpašas receptes. Es vienkārši mēģinu aizrautīgi darīt to, kas man tanī brīdī ir aktuāls. Un, ja es saprotu, ka šobrīd aktuāli ir ziema un, krīt sniegs, man patīk redzēt, ka ap manu māju un uz ielas ir novākts sniegs un neviens cits to nedarīs manā vietā. Nu, šodien es to esmu darījis kādu pusotru stundu. Nu, vēl atnākot mājās, es domāju, vēl kādu stundiņu pēc koncerta. Nu, tā ir tāda aizgrābtība. Nu, pavasaru man patīk darboties arī dārzā, griezt krūmus, kokus pēc formas. Bet nu, tad tie ir tādi ikdienas darbi. Nav nu, kā, kad jā, bet īstenībā es stāstu par to, ka tad, kad es pieķeros klāt kādu stāstu vai dziesmas vārdu rakstīšanai, tas mani arī norīja, un tad man traucē viss, tad man traucē tas, ka man vajadzētu iet sniegu šķūrēt vai braukt un dziedāt. Nu, tad es esmu vai nu pie papīra lapas, uz kuras to jaunais zīmējums vai jaunais zejolis, un šie darbi viens otram traucē. Kas tev vispār, kas tev kā cilvēku, kā vīrieti, piemēram, kaitina ikdienā? Nu, mēs esam pieraduši dzirdēt skaistu tavu balsi, tavas dziesmas, un liekas tāds ideāls, tāds tēls, un viss ir kārtībā, bet kas tevi var nokaitināt, nu tā, ka tu met visu pa gaisu? Zini, mani šobrīd nokaitina, un tas nebūs nekāds joks, nokaitina tas, ka es esmu zināmā mērā bezspēcīgs pret notikumiem, kurus Eiropā piedzīvoja jaungada, ja vecgada vakarā, un es esmu tikai vērotājs un nezinu, kā tā situācija vispār tālāk attīstīsies, un tas man dar bažīgu un tas man arī kaitina īstenībā. Bet tad būtu tava vara un tava lemšana. Kā darīt? Tu kāds ir tavs viedoklis šajā jautājumā? Jo tev ir diezgan skaļš vārds, vai ne? Tu diezgan daudz vari pateikt, gan sabiedrībai, gan mainīt kādu domu. Ja tas būtu tik viegli, tad tas risinājums jau būtu. Un es domāju, ka daudz cilvēki, kuri ir paraduši risināt sarežģītas situācijas šobrīd pasaulē, domā, kā tas ir sācies, kur tas mūs visus ved un kā to nobremzēt.
portretā jau trešā reize un labvakar, tas labvakar! Pats Igo, labvakar, labvakar, jā, man vienmēr patic tas, es nezinu, kāda sauc tas ķērciens vai tāds, tev valsī tāds, ķērciens, ķērciens, kā tu gribi tā sauc? Kā gribi tā sauc? Igo, mēs esam nonākuši līdz tādam pārbaudījumam portretā nelielam. Mani? Mhm, tas sauksies tā, mums laikam te bija. Pavisam elementāri. Kā kā? Mūzikas kaste. Nu, varam mēs to kasti vaļā. Magnus palīdzēs, tu dzirdēsi 5 dziesmu mazus fragmentiņus. Jā. Un tev pēc pirmajiem akordiem jāpasaka, kas šo dziesmu izpilda. Aiziet, Magnus! Ir jaunas dienas, sākums itai, gals promējo tevi savs. Paldies! Mikseri! Nē, vēl viens minējums. Vēl bišķi parādīsim tev. Nu, te ir jāzina. Jāzina, jā. Tu noteikti vajadzētu, zini. Tu zini. Mēs varam piedziedājumu kopā dziedāt. Tev vēl dejiņi notiek. Nebūs, jā. Ilgnēs gaisas dejām. Bet šie kungi jau diezgan sen atpakaļ dejoja, vai ne, Magnus? Bija tranzīts. Joprojām, starp citu, nodarbojas ar tādām lietām, starp citu. Tā, tā ir taisnība. Kāds bija piedēvējis to, ka es esmu šai grupā kādreiz... Cietājis, tā kā tiešām man bija jāzina. Tiešām bija jāzina, dosimies tālāk. Nu, Kalnīšs tas ir. Menuets. Jā, nu, protams. Ejam uz priekšu ar šo te. Mielas. Dziesma arī zinu vai nezinu? Nāc ar mani. Paklusēt. Paklusēt. Paklusēt, jā. Ejam uz priekšu ar šo te. Stādāļa manas vīgas, sarežģītas. Ar Holstein. Un man Rīga. Gandrīz. Gandrīz, grupa Alstaro. Pavisam okay. Tu, pavisam tu. Daļa Rīgas. Un pēdējais. Noslēdzošais saldajā ēdienā, Igo. Bingo! Tāds paralēls, vai tik Dons nav mūsdien paaudzis Igo, kā tev liekas? Varbūt. Varbūt. Nu, es domāju, ka no daudzām lietām, kuras mums ir savā laikā 70, 80 un 90 izdevies labi izdarīt, no tām varbūt pat arī nemaz nevajag bēgt, jā, un daudz, kas ir izmantojams no pasaules mūzikas un tepat arī no latviešu mūzikas. Un... Jo pēdējos viņa skandarbos tādas atsaucas uz tiem 80, 90 gadiem ir diezgan manāms, ne, Magnus, ko tu kā DJs saki? Dons ir kārtīgs hitu veidotājs. Dona uzdevums ir radīt mūziku, kas patīk pēc iespējas man šeit vairākiem cilvēkiem, bet es nenoliekšu, ka Dons spēj radīt kaut ko tik skaistu, ko mēs liela daļa nemaz neesam dzirdējuši vēl. Kam tu seko līdzi no tādiem latviešu māksliniekiem, mūsdienu māksliniekiem, tu arī esi mūsdienu mākslinieks, bet no tiem jaunajiem? Kuri tevi tā aizskar vai liekas sirdī notrīsēt? Es pasakoju diezgan īslaicīgi kādai dziesmai, kas varbūt skan un tad varbūt, ja man īpaši kaut kas interesē, es paskatos vēl internetā kādu papildus informāciju, bet man nav, teiksim, kādas vienotas, teiksim, nu, sajūtas par to, ka, nu, lūk, es tagad ņemšu un izsakošu. Nu, man, es biju milzīgā sajūsmā, es aizgāju uz pirms gadiem diviem, laikam, diviem, trījiem uz instrumentiem. Man pārsteidz tas, ko es redzēju un dzirdēju. Un, nu, varbūt nelaime ir tajā, ka es pats esmu ļoti, ļoti dziļi līdz ausīm iekšā notikumos, kurus es pats radu. Un ne jau varbūt dēļ tā, ka man ir skaudība vai nepatika pret to, ko dara citi, bet vienkārši dažkārt ir tā, ka tad, kad ir beidzies tas darbs, tad klusums ir vislielākā balva. Jā. Vēl mums jālaiž tev uz koncertu, bet vēl pirms tam 5 mazi turbo jautājumi. Aiziet. Igo, pirmais turbo jautājums. 3 tavas labākās īpašības. Es domāju, ka pacietība,
Iespējams, mērķtiecība. Nu, trešās man nav. Trešā brīva vieta jūsu reklāmai. Labi, otrais turpā jautājums. Bez kā tu nevar iedomāties savu rītu? Skaidrs, ka bez sniega lāpstas šajā sezonā, bet ikdienā, kas ir tā tava rīta rutīna, kur tev patīk obligāti izdarīt? Man patīk sastādīt plānu dienai. Tā ir viena lieta, ko es daru. Nākamais, man patīk, ja es atrodos komfortablā un sakārtotā vidē. Un tā kā es ļoti bieži, teiksim, iepriekšējā vakarā esmu kaut ko darījis ar krāsām vai ar grieznēm un līdz ar to kaut kas ir nekārtībā, tad es pūlos vismaz tajā vietā, kurā es no rīta, bez kā man grūti iedomāties, rīt dzeršu savu lielo kafijas krūzi ar pienu. Tad es cenšos, jā, sakārtot to vidu savu vakarā. Tad tev nepatīk kāds mākslinieciskais haoss, kur viss patīk, jā? Man patīk, bet... Visam ir robežas. Jā, visam ir robežas. Ja es saprotu, ka varētu būt tā, ka kāds zvana pie durvīm un es labāk izlikšos, ka mans no mājās, tas ir pat tad tā ir problēma. Tā ir trešais turbo jautājums. Kas obligāti jāizdara pirms koncerta? Tagad tu arī esi koncerta, ko tu obligāti izdarīsi? Es noteikti pirms tam jau padomāšu, kur es atrodos, kas tas ir pa koncertu, kādi cilvēki man būs priekšā. Un, protams, ir jāsaprot, kādā stāvoklī ir balss, un tādēļ vienmēr ir nedaudz jāievingrinās, jāiesilda savus instrumentus, un vēlreiz jāpārdomā, kas notiks šai koncertā, kas ir šīs dienas tava vēsts, ko tu nesīs no skatuves, bez tā nav jēgas iet uz skatuvi. Tev papildi jautājums. Dienas jau mēt būt dažādas. Mums dažādos garstāvokļos pieceļamies un dzīvojam, bet tad, kad tu esi uz skatuves, viss mainās, vai ne? Tu esi pilnīgi citā laikā un telpā. Bet tā tev ir... Vai tu neatslēdies pilnībā? Es jau stāstīju par to, ka es esmu diezgan aizrautīgs un protams, tanī brīdī, kad tu es jūs skatos ar to pirmo akordu un ar to pirmo elpas vilcienu, tas tev aizrauj un tu esi citā realitātē. Un es domāju, tā ir tā sajūta, kura arī suģestē daudzus un gan pašus māksliniekus atrodoties un radot uz skatos. Bet, protams, šeit ir jānošķir. Arī uz skatuves mēdz būt ražošana. Vai atražošana, jā, vai atstrādāšana. Un ir muzicēšana. Jā, un es domāju, ka klausītāji, labi klausītāji, vienmēr sapratīs, kas notiek uz skatuves. Vai tur ir atražošana, vai tur notiek muzikas radīšana tenī brīdī. Un tad tev ceturtais turbo jautājums tāds ļoti piezemēts. Cik dienu būs šajā 2016. Gadā? Es nezinu, pareizi. Mākslinieki dienas neskaita, bet, ja nu kas, Magnus, mēs no sākuma skaitījām 5 brauc laikā. 345 atlikušas no šī brīža. Jā, tagad vēl 345 dienas, lai piepildītu visas tās apņemšanās, ko mēs apņēmāmies 1. Janvārī. Igo, 5. Turbo jautājums, pavisam cilvēcīgs, no kā tev baili? Jā, iespējams, ka man bail, ka man vienu dienu varētu nepietikt spēka izdarīt visu, ko es esmu izdomājis darīt šonedēļ, šomēnes, šogad, vēl šajā dzīvē. Bet man ir šobrīd bail no tā, ka tu nepaspējis uz koncertu, vairs nekā nenāks uz 5LV. Tāpēc teikšu tev lielu paldies, ka tomēr atradi laiku un atnāc šeit pie mums šovakar. Noslēgumā arī vienu no tavām dziesmām un lai burvīgs šī vakara koncerts. Paldies un paldies par tevi. Nav par ko. Visu labu, Igo. 5LV.